Nautrānu pagasta Rogaukā ciema centrs noteikti ir Nautrānu vidusskola, kas jau no tālienes pievērš skatu. Renovētas skaista sēka šķietami nelielā apdzīvotā vietā. Arī ieejot skolā var redzēt aktīvu rosību. Uzmanību pievērš arī klaša nosaukuma latgaliešu valodā. Liela daļa no skolas tēla un vides kvalitātes ir skolas direktoris Anitas Ludbažas nopelns. Tomēr līdz tam, kā Anita nonāca Rogaukā, dzīves sapņas ot bijuši mazliet citādi, lai gan lielā mērā visi tāpat esot piepildījušies. Es esmu dzimusi Rēzeknis novada tamā laikā Ludzas rajonā Kristiņkūs, tas ir tāda vieteņa, Kristiņki jau tas nosaukums pats tāds spiecīgs irāda, tātad Lubonas līdzenumā Ičas īlējā. Jūsaka tā, ka es esmu Ičas īlējā zemusē. Ir Lubāna diezgan tuvu, bet tā arī speldēt nāsu izamocieses. Tad tam, ka mēs tā bija te reliefs tāds, kolnu nabija, tikai īlējis, mēs varam sļāpot tāda pasaules mola, citi soka Rekļa gols ir pasaules mola, kas ir Nautrānu pagastā, bet Kristiņkas tāda ļoti, ļoti dzīva vīta bija, kaut arī centras lielas bija un saimnīcības daudzi bija, bet tātad mēs pīdzamu tāda zemnieku ģimeņi, māma tēta strodoja saimnīcībā, iesņēba ir ļoti tādi labi zemes kūpieji, darbiņīki, kurteigi bija, i kur es jau tādu izaugu nazanu, man rodīs, ka mēs treiz bārni ģimeņi bijām, idēl tam mēs spieļājāmies kūpā, idejas, turēs jau rutaļītu tādu īpaši daudz nabija, mēs jau bija traki radušas spēles, kuras mēs paši izdūmām, darām, i ēstiņēbā vēl man jāsaka, ka tie mīlestība es grūvam tom, ir no māmas, ka jēja uzskatīja, ka kotram bārnam, tam mūsu laikos, kad grūvamotas vēl nebija deficīts, bet arī rindos jau stovē, ka kotram bārnam jonopiek pa grūvamotu. Ja tie bija sprīdīča bibliotekā, tad pirka nu, pa treistī komplektiņu, lai kotram bītu. I tad es zinu, ka man atbrauca cīmūs, kā klases bīdriņš, saka, to māma ir školotoja. Es saku, tiekam jūs prosot, cik daudz grūvamotu ir tie mīlestības grūvamotam, rodos arī nu, tīši no to no māmas. Ja nebija mocēsies augstos školos, jo nalaidē neviens tāvs nalaidē mocēties, vajadzēja praktiskas lītis, ja cieši gribēja par vēkaļņieci, ja labi riekanoja tēta nalaidē, tam, ka, jūs tēta nalaidē tam, ka jai bija jomaksēja diezgan lila tie naudas summiņa. I tad školā es goju Kolnu školā, tad vēl pastāvēja Kolnu škola, skaista škola, ko uzcēļa pūra vidā, apvienojot daudzom mozom lauku školeņom sešgadīgom. Es arī pabeju poša Saukavīšu vēl sešgadīgajā pamatškolā, ko tīši manā godā, kad jūjot pirmā klasī bija nulikvidē, tie tam, ka bija uzcelta skaista Kolnu škola, astoņgadīgo škola, bet tie bija pūra uzcelta. Tamā laikā bārnu vēl bija daudz, man uz skaistokos atmiņas ir, tie tam, ka mēs dzīvom aptoņi 80 bārni, tie bija tādā vienotā kolektīvā, kur školotoja kolektīvs nazamaiņā godim, bija sportošana, sļēpošana, tramplīna liekšana tīša timā vītā. I tad, kad ostaņas klases pabeidžu, protams, vidusskola to, ko bija Nautrānu vidusskola. Man jau, protams, bija vairāk kā 10 km nu, līdz Rogaukā, ja tam es dzīvoju internetā. I tī atkal bija citi draugi, citi īspaidi, īpazinos ar citiem skolotojiem. Kad man soka, dēļ kam es pedagoģi izavielies, kurā mieklī tas notika. Es vienmēr soku, Kolnu školā 5. klasī atgoja jauna školotoja no Kursavas Jakovļeva. Tad jauna skaista školotoja, ja nebija, nu, ja nebija nekādas profesijas vēl, ja tikai naklotīņi mocējās, bet ja bija enerģiska. I kā man jai patika, ja man tāds izpēc bija, ja mocēja geografiju. Ka tādā jūs skatos geogrāfijas skolu, to ir jaunā skaistā, ja, protams, es uzreiz īmīļēju tu priekšmetu, tu skolu, to izmīļēju skolu, to jā. I skaidrs mani visu dzīvi ir pavadījuši ļoti izcili pedagogi. Nu, man tas tāds sapnis, mūs māmas, mums sapnis bija, ka tā ir. Beidzot, Nautrānus es absolūti zinos, pat es jau ēmoties Rogauku zinoju, kas bijuši geogrāfijas skolotos vai geologs. Arī to tas man patika, un Rogaukā uzsidūmo, kas būšu viesturņēca, ka man tie viesture pazadēvēs, uz olimpiādiem brauču, bet es klusībā vienmēr to zinoju, kas būšu. Man patika,
akmiņi. Man patika tātad īt pa brūkis, tātad nu, rogaukas lēdz tamā pūsmā no rogauka kristiņki ir tāda brūkauka. Tas nozīmē tie tāda unikālas vītas seņos laikos, lai tiktu pori purvam, kuri braucēs tiergu rogaukas, visi vedi akmiņus. Ja akmiņus tā lika ceļā, lai probrauktu, ir katras vazumā vedi daudzus akmiņus, ir no to rodos brūkauka, brūģis. Ir tagad tas ir ideālā stovūklī, tas brūģis aptuveni kilometrā ar pusi garumā no manam sātam, bet tī bija tik skaisti, skanu skandināvijas nokuši īži, rapa kivi granīts. Visi muņi bārni, kaimiņu bārni zino, ka mums labākīs akmiņas, ja pīs ir ar rapa kivi granīts, ir tu ilgi visi zino. Visi zavieļa akmiņus pa ceļam, tā mēs aptuveni 3-4 stundis, 4 kilometrus gomis sātu, komēr apsaskātjām visas īsolušos dīķi vārdivis, akmiņus. Ir tie dobas mīlestība, tas tuvums, tā dzimtāja vītā, laikam, ir cauri visam gos. Dzimto sātas lietas pat vidusskolas beigom. A tad, kad es beidžu geografus, protams, universitāti geografus, kā ir aizē, arī tī vajadzēja geografijas školotojai. Mums direktors, arī īpriekšējais, tātad mums aizstīs direktors arī uzaicino mani par geografijas školotoju. Es tiešām priecēga, ka tātad bija lemts, nekur to arī naizīt, palikt itē, ja es nebā usa dzīve arī ir palikusi, nu, rogaukā. Anita ir skolas direktore no jau 20 gadus. Labākais rādītājs pedagoga darbam noteikti ir skolāna atzinums. Un Nautrānu vidusskolas skolāne saka, ka Anita ir daudz īpašību, kuras skolāne augstu novērtē. Anita esot gan lieliska skolotāja, gan direktore, gan arī cilvēks. Anita, protams, ir augšgalākie skolas direktore, ir galvenajai vada gan mīsus, gan skolotājus. Ja mēs jau īmocē daudz, ko īmocē tū, ka naskatūtīs uz problēmām, ir jāturpanīt uz priekšu, ir navāga pamest uz pusceļā. Skolotu Anita, manu naizpratnī ir ļoti dāsna, ir ļoti palieši skolnieki mocējbos, ir atbalstājūs, nekot, nu, kā tu pasisēt, nepasisēt neko par jums šoku, izmēr būs labos dūmos. Ja tā ņemt, tad ja visu īmocies mani pa geogrāfijas, pa visai dokim mežim, kā itamā stundi varēja redzēt par visai dokim azarim, upēm, jūrom, okeāņim, par dzīvnīkim visai dokim, cik sani ir, par dinozaurim visai dokim, laikmetim arī. Saprotuša, vienmēr izpalīdzīga, vienmēr saprast, ko mūsim pastos, tā īmoca. Ja mums ir manīmocēt daudz vārdu, ko mēs nezinām, spīzerodēt mā stundī. Vārdus, ko sasprati, jūs arī paskaidroja atgaļiski. Nu, ja ir lieliska direktora, tas točina. Nu, ja tož ir laba geografija školā, to mūs škola gan arī nāņem stiklā, bet tomēr ar mūs jau aktīgi galā, tāpēc, ja mūs nestī tomēr vada. Ir iegūs labu remontu školā, piemēram. Nu, ir geografija školā, to, nu, padiesities, ja es zinūsu. Par geogrāfiju. Ja ir ļoti ievērojams cilvēks, piemēram, ka valstī ir slaveni cilvēks, domāju, ka Anita būtu slaveni itī ar savu izpaļeidzēbu un ar to, ka vienmēr visiem pasaka kaut ko labu, kaut arī es jūtāts biedēks, lai kaut kā tam netiek. Kolēģi savukārt Anita apbrīno nekad neizsikstošo enerģiju spēju cīnīties par savām idejām un šīs idejas radīt, apvienojot skolas darbu ar saviem hobijiem un vēl atrodot laiku ar katru mīļu aprunāties. Skola var lepoties nevien ar sasniegumiem mācību ziņā un labiekārtotu skolas vidi, bet arī ar iekšējo skolotāju kolektīvu organizāciju un sastarpējām attiecībām. Ļoti daudz pušas enerģiskas ar ļoti plašu redzes lūku uzpariet uz hobiju arī daudz, nav tikai darbs. Interesants personība, vārdu sakūt. Anita ir unikāls cilvēks, man rodīs. Tāds mūsu skolā pazaveicis, ka tāds direktors mūs jau ir. Ja ar savu entuziasmu, ar savu darba spējumu, ar saviem hobijiem, ja tā mūsu saizraunt, ka mūs jau ir vienkārši jūtur lēdza, mūs jau nav kur palikt. Vienmēr seko jaunokiem lēdza, piemēram, tot, kod informācijas tehnoloģijas dīzgon atsatīstēs, tad mūs jau pirmīm bija 8 interaktīvos tāfeļus skolā. Visam jauniem sekoja lēdza. Daudz apmeklēja kursus, daudz ceļoja. Nu, vispār, dara visu 25 stundis dienaktī laikam. Es domāju, mūsu direktori. Nu, jāsaka, mēs varam būt lepni. Mēs esam bagāti ar to. Uzreiz jāsaka, tā nav lielīšana. Es esmu no viņas darba pirmās dienas kopā. Kā kolēģe,
Sacīšu, ka var priecāties, ja kādā skolā ir pedagogs, kurš dzimis pedagogs. Jo ne katram tas ir dots. Varbūt mēs varam mācīties un kaut ko, bet tās idejas, kas viņai ir, un dažādas projekti. Nākošais, ko es patreiz tā domāju, ko es nekad nevarētu, un daudzi mēs nevarētu šos nērušajā tik ļoti vadošajā darbā, kas prasa no visām pusēm. Gan bērni prasa, gan vecāki prasa, gan skolotāji, gan ministrijas, gan sabiedrība. Nu, tikai ņem. Jautājums, kā viņa relaksēs, un tas ir viņai pašai jāuzdot jautājumu, jo viņa gan projekti ir, gan deputāts, gan skola, visur pagūst. Var jau arī, kā saka, tēlot, ka es strādāju šo darbu, bet padarīt patiešām. Un cenšas patiešām tā redzēt cilvēku, vai viņš labi jūtas, kā viņam ir ar veselību aprunāties un zina tādu pieju katram cilvēkam. Mēs apbrīnojam viņas laiku, kur viņa dabūt darbam laiku, un vēl viņa mums te atnes. Saka tādu vārdu hobija, es domāju, mīļie, pie manis nelieniet ar hobijiem, es saku, man ir mazbērni hobija, man cits nekas, bet viņa uz visām pusēm. Ilgus gadus strādājot kopā vienā kolektīvā, esu te Anita Dindina. Man ir jāsaka, ka Anita ir ne tikai tāds formāls vadētos, bet es vienmēr esmu izjūtusi, un visi kolēģi, manuprot, ir izjūtuši vienmēr tādu ļoti lielu atbalstu no jūs puses. Ja mūsus vienmēr ir uzmundrinosi, mūsus vienmēr ir motivēsi, un mūsus vienmēr ir vadusi sev leidza. Un tā kā es mūcu angļu valodu, tad mēs jau no 2010. Gada ļoti aktīvi darbojamies dažādos starptautiskos projektus. Un vienmēr arī man personīgi sacīja, ejam, darbojamies, braucam, mūsim ir jobīt tī, jūs jodara tas, kas ir vajadzīgs. Un bānus ir jovat pori rūbežai, un jotver ir, kā saka, to sirds rūbežas, un ir jozadarbojas arī starptautiski. Liela nozīme Anitas dzīvē un darbībā ir latgaliešu valodā un kultūrai. Nevēl te arī skolā bērniem tiek pasniegtas mācības stundas latgaliešu valodā. Es jau skatos tradīcijas. Varētu būt, ka tam īmeslis ir tos latgaliešu tradīcijas. Dzimusi esu padomju laikā, kaut tradīcijas nesviņā, bet mēsim bija babiņa. Tie vienmēr pasaulis globies, tas cilvēks, kuram bija poša, latgalīta, ja citāža knīkot narunu, arī ģimeņi mēs vienmēr latgalīši, ieej pa klusēbai mēsim vusumots. Ja mēs arī nāceramies, ne zīmes svātkus, ne citus tādus īpašus svātkus, bet, ja mēs tā padomājam, baba vienmēr sviņā ar dzedu. I mēsim, ka lauku sātā gols bija viens vacūs ļaužu, tātad tas te bija bogotība, kad dzimta dzēvo treis paudzis, i timā ustobā, mēsu timā nebija, timā ustobā bija gan dīva bildētis, gan zīmes svētku eglēte, gan lildīņu ūlas, joņu dīna te bija, mēsim, joņcēm, kuris bija te vienmēr ir svinēta tī, i tātad es uzskatu, ka tas latgaliskīs mani ir, vats vecojkim, ja tam, ka man vienmēr patika jūs bībeļa, bīzo bībeļa, kas arī man palika, ka te bija tādā ļoti, ļoti dziļā latgaliešu valodā, kuru es arī pēc tam esmu studijese, meklēse, saliedzenose, protams, tagad jaunas to skatoļu groma tas ir, bet te bija tāds unikāls eksemplārs, ja es uzskatu, ka tas jau nutīnsko. Latgalisko identitāti Anitai palīdzot saglabāt arī skolas vide un rogaukakā vieta ar etniski stabilu pamatu un tradīcijām. Otrīs moments, kad atspēdā, protams, mēs savā vidī runojam latgaliski, bet ja Reigā aizbraucam, jorunai bija latviski, to tas atceros, kad goju izstrodot, tī bija 90. Gadi, kad es nezinu, kas mani pavilka, mūs tas bija tie Baltikum, atmosfēra, ka jauns pedagogs bija tiku Baltika beigusies ar karūgim, ar tādom, kā soku afišas školā rakstēt latgaliešu valodā, kuros pilnīgi napratu rakstēt neko. I, protams, man par to tik aizrodēts vadības, kas, napareiz ir rokstu, atcerošos par mūsu vordu tū škola, bet es tū školu bija ļoti ilgi pietiesa, ka tas gluži nebija slāvismas, bet
tomēr arī no citas puses, ir totas tos afišas. Tad, kam man tamā laikā, tātad īkšējo vajadzība bija noteikti, tos tolkas tamā laikā mēs zaļmožas parku, parku kūpjam, niko trogokā nav runāt čiuliski, ka jīm bija jūrunā latgaliski. A, kas abrauca otkolis pasokumim slavenī latgalis cēņīki, tī paši par viejāņu, nu, ja mēs sakom, viejāns jūrciņš, tātad bija, bet jī tikai runo latgaliski. I tos dzējis, kas tī topa, jūs topa latgalīšu valūdā. Pēc tam, ka izdevumus, protams, jūs pūrsevī veidojas latviski, tas ceļš bija grīvts, bet jūs saka, ka rogokā vienmēr ir runāts, dūmāts latgaliski. Man ir tāds teiciņš, ja nu skaiti tālreizi, tu skaitiesi tamā valūdā, kādā tev ir dzimto valūdā, ka i tad tu atbildēsies jautājumu, kas tu esi, nu, naskaitiešas nekot, ni, nu, ni pūļu, ni latīņu, ni latviešu valūdā, tas vienmēr bez latgalīšu. Tas tāds, ka divreiz divi irāda, tas tiesas tāds ir. Atbildi ir nu, pašos cilvēkos. Ja jī izastosīs par latgalisku, tos ir tradīcijas, tos ir dzīsmes, tos ir valūda, tas ir arī tie mentalitāte. Jūs saka, tā, ka mentalitāti mēs saglabojam gribūt vai negribūt, pat nedomājot. Ja tam, ka jie ir radusies jaunu tik daudzu tautu salikumā, kaut vai Rogaukā, es absolūti, es dzīvoju tātad 15 km no Rogaukas, ko tas izradus, es jau nevarēju pieņemt. Rogaukā bija cits otrums, otrums dzīvis, cits spāks, ļoti spiecīga aura. Protams, jūs saka, tagad, ka es esmu jau 25 gadi vairāk, 30 gadi Rogaukīte. I tad man bija grīvši pieņemt to, kas ir Rogaukā ar stipru auru, ar arī stipru katolicismu, ar visādām baltām tumšām maģijām. Ļoti spīcīga aura. Tātad, a kas tu roda auru? I tu latgalisku? Tu roda tie cilvēki, kas ir zvītas, i jī dzēvoja pēc nu, mūsu senču, senču parašom. Tot, kot saka, vai vāk maiņātīs, vai navāk, ir viens rodētos. Rogauka atcerūdās nu, 20 km no nu, nu, Kursavas rūbežas, faktiski no rūbežas Krīvējas, i jūsaka, tātad te ir 98,9% latvīšu, i pūrējos arī tautības, kas ir tie rīgoši, jūs visus jau ir pūrza latgaliskoši. Dēļkam, tī, kas nevar paņemt valūdu, tradicijas nevar pieņemt tu, jāaizīt toļok. I aizīt toļok, i napalīk. Es esmu saciesa, ja vajag īmocēt latgalīšu valūdu, latvīšu valūdu, izraugauku, tī visi mēs runojam. Tā kā runojam, i tas ir jopizamārojas cilvēkiem. Ja jī negrib, ja jīm tas ir grīvši vai lausdeļkam sevi, jāaizīt toļok. Jāaizīt toļok, 25 km toļok ir Rēzekņa, kur ir multikulturālā vide, jīm labi jūtās, ir Rogaukā nezajūsīs tik labi, ja? Viens no Anitas hobijiem ir zālīšu uzlējumu gatavošana, ar ko Anita nodarbojas jau vairākus gadus. Lapenē pie skolas direktoris mājas atrodam milzīgu klāstu dažādu sīrupu un uzlējumu, katrs no kuriem domāt savai kaitai. Anita atzīst, ka šī interese par dabumus apkārt un tās praktisko pielietojumu ikdienas dzīvē un veselības profilaksē Anitai radusies pašas veselības problēmu dēļ, bet nu jau tā ir dzīves sastāvdaļa, kurai Anitas prāt būtu jākļūst par katras ģimenes tradīciju. Pīt laiks, kad mēs to sokam arī pīrakstēt. Tātad jau tas mums ir tas sūļs, ka tu esi par to stipri domāji. I tātad tev ir tas palīdzījies. Gromatas man vairāk, kas ir jaunākas, vecākas, kuras es pergamentās rakstījies. I tātad man gromateņi rāda pirmīs, ko es secinoju, var vokt haotiski, var vokt pēšņi sazagribīs. Protams, ir viens laiks, ko tu man rodīs nav viena cilvēka, kurš neīt dobā. Tas ir pirms joņu nakts. Vusi meklē, i to zolis ir tik stipras, es esmu tu porbaudījies. Piemēram, rudzu pučis. Jis ir man tāds atklājums šūgot, brēņišķiegas vēl, i te palikuši ir dažas, man bija trejs veikši,
ir, kuri visi jau ir izlītoti, ja, dažu sīvišu tējumu dažādam, ja, jūs ir tik spēcīgas, jūs faktiski jovots tikai noteiktā laikā, tamā joņu dīnā. Bet joņu dīnā nav joskrien visus pučis vokt, visus augus vokt. I man tāds priešlikums būtu, ka kurš par to dūma, par dūmoju par savu veselību, par bārnu veselību. Ir navāk beitīs gatavojot tēņas, sirupus sātā ģimeņai saviem bārņiem, ja tam kā savus gatavojums būs daudz spēcīgāks. Es to purbaudīju, ka man bija tāda problēmiņa atrast uzniecības augus. Es aizēmu uz aptīku, man joda pirk augi. I tos bija milteņu lopus ar augom. I es tagad atrūdu jūs, i nūpierku, i prīcēga dūdūs iz sātu īraugu, ka tos milteņu lopus ir nu Karpatu kolnim. Malači, i lops biznes siuta, nu Karpatu kolnim milteņu lopus iz Latvijā, kur Latvija pilna ar milteņu lopu, kumeļ pādom, i mēs to navocam, nadarom. Skotīs savā rādījusā, labi nav apsātu uz snaugs, tad audzētu poša, tad tu ej apkurt savai sātai, apkurt savam tērumam, tos būs tos zolis, kas tevi orstē. I es uzskatu, ja māma sagatavoja savam bārnam tagad, un tagad joīt jau, prīžu pumpariņus sveķainos vokt, klepu izorstēs vīnā mirklī, ja tam man tāda ir gromatiņa, kuru es esmu salikusi, pa zolētiem, pa katru mēnesi, kas būtu jovots, i ko jūtreiz ir, kas nu to, ko var uztaisēt, vai ko es pašās uztaisies, i kam tas ir. I tagad es skatūs, ja piemēram es uzskatītu, ka vot atvārtu, tagad ir februāļs. Februāļs, nu kēģi augi, nav nekas augi, bet atvērsim, pazaskatēsimies. Vai tas varētu būt, man, protams, februāļī pazarodīs tātad kā kaļtētos, zolētis jau taisēt gan sirupus, gan pat kokteļus, jā, tātad jau sabarstos lapeņus. Un vēl tī viens bija, ko mēs jau tagad varam vokt, tātad prīžu pumpurus, bet man tī vēl viens bija, Kadiķu ogas, tātad jūs gan garšvīlojas, bet ļoti labi ir tēja. Tīši tagad februāli jūs sadauza labi smarža i garša, i vienkoši tējai. Tas arī attērē, ļoti attērē organismu. Kalendars jovēdojas sev, savai ģimeņai, ko vākt. Tam, ka mēs varam orsniecības augu gromotu paņemt. Es vienmēr protestēju pret to nosaukumu orsniecības augi. Man rodīs katrs augs. Ir orsniecības augs, i katram ir tas spāks. I ko tev vāga? Ja tev apsātu augs trutiņis, ir tas teicījums latgalīšu, kuram no tavas ģimeņas vāga, jo tātad tas ir spēcīgs augs, kas ir arī vieža šūnam, tātad ir jodūmoja, dēļ kam ir sauka, vai tie tāda auktiņa, protams, i kā tu izmantot. Savukārt, runājot par dzīves ceļu un pašas nosprostajiem mērķiem, Anita atzīst, ka galvenais, uz ko viņa tiecas savā dzīvē, ir miers un harmonija, ko vairo arī Anitas darbs skolā un hobī. Par to sakrok nedomoju, bet tam, ka ir pīnokums, ir, es esmu atbildīgs cilvēks, es uzskatu, man jo es daru darbs labi. Ogrokas ļoti, ļoti domo par to, ko citi sacēs. Tagad tas man nav galvenīs. Tas ir to, kas poša zinu, kas, ko nu sirds daru, ko es nedadaru, kas man ir jo es daru. Ja mēs tā skatāmies ar bārņiem, pirmīs vienīgīs mošas gribu, lai domāt, lai jūs sok domāt, domāt pat ne citaižāk, lai jūs sok domāt, lai jūs mikli atbildis iz vusu, kas nav skaidrs, i jūs pasaka tādas atbildis, ko es pat nezinu, es no jūs mocos. I ja jūs būs tik aktīvi, ka jūs mani jau mocēs, tas ir mums nu, jau sasnēgums kā pedagoga. Nu, es darbā strodoju, jā, kā mums somuts. Protams, uzskatu, ka galvenīs ir izdarēt visu, lai manā darbā, gan tātad kā darba devijas, lai es varētu nodrošināt to vidi, lai jebkurš lils mos iz darbu ītu ar prīku, I tātad ar kaut ko interesi, ka kaut kas būs jauns, priekš jo vajadzīgs dzīvē. Ja tu man virklī kaut kas apsastojies, tātad tas arī saīt, ka es esmu apsastojies. Ja? Bet pošai personīgi man jūsu, ka es ēmu uz to, lai būtu mani saskaņa, lai es neuzatrauktos, lai būtu svarīgs mums viedoklis, lai man būtu
es nezinu, es mīlētu visu, ja tam, ka, nu, te mana pilnība ir. Es jau jūtu, ka man ir pori, puskocim tam, tos pilnības vēl nav, bet man, es tagad burtiski jūtu, ka man ir pareizīs ceļš atrasts kaut kāds taits, vai tos bijis, nezinu, vai tos bijis zolietis, vai te bijis latgaliskijs. Ja man tagad soka, mēs esam tāds bareņš, arī pedagogu, esam drusku paskraidījuši pa dažādam uzņēmē darbības kursim, mūciešīs, mūža izglētībā, lai atrastu savu nišu. Ir tad, es zinu, tāds bija konkurs, atbraucam, kāda komanda, školotoja, visi pedagogi, nu visi, jā, un tie jaunīši, kuri originalam dūmam. Ir tad mēs esam, jo es domāju, kāds produkts. I mēs arī sapratām, ka mēs domājam standartā, bet jau pēc vairākam nodarbībam mēs pilnīgi porzagrīzam. Porzagrīzies dūmošana, i tāda viena dūma ir, kad pīstas laiks, ko tu gribēsi darēt kaut ko citu, tu, ko tu vēl nezaņemoši. I es esmu, nu moši aktīvs cilvēks, I nesēsim, ka tikai, nu, nezinu, valsts darbā vai sadarbībā ar cilvēkiem, bet arī personīgajā dzēvī. Piemēram, man viens tāds piemērs, ko es varu sacēties, varu palīļēt, tā kā reklamēt arī citim to domu, ka ir tāds ļoti laba akcija, kas būtu visiem jo izmanto jauniem vaci jau ir peļnieši, a mūsu vecumam tas ir atradīns. Meklē savu amatnīku. Katru gadu es notiek ir Latgalī ļoti krāšanas. Es jau 3 gadus esmu bejsa. I es esmu vojlaku mocies staisēt, rēzekņi zīpis lieju, vurie okur rosvīdusi esu, bēju lūdzā, man patika z rūžu cim dadēšanu. Es dzēvī, es odu, vai nu vojlakus dzēvī nebēju taidus taisiesi, vai zīpis lājusi. Man tas patīk. Ja sapratu, kas braukšu noteikti aust un izmiegnošu visu, ko es gribu. Vai kas man atīs, kas man paliks, es domāju, tas arī paliks. Man rūs, ka mēs ēmamies to, ko mēs gribamies to pilnību. Es apbrēdnoju cilvēkus, kuri vienmēr mocos no jiem, ka jie ir drūsmēgi jebkurā vecumā. Piemēram, tikko mana kolēģa Vaļa aizbiļniecībā bārnus paņēma, rūko, ka tas ir tik redz skatījums. Jie bija drūsmēga, jie paņēma, jie... Grib izmaiņāt kaut ko, ja ir drūsmīga. Ja es mocos no visiem, ja man tas labākais, kas ir beisitam uz godu, uz pēdējus, ļoti tikšanas ar cilvēkiem, no kuriem es varu mocētīs. Es nepaņemšu no jo omotu vai kaut ko, bet drūsmi paņemšu, ja ka man tas ir jo izmieganoja. Es vēl daudz ko izdarīšu. izmieganošu. Par to, ka Anita vēl daudz ko jaunu izmēģinās un sasniegs, pat nav jāšaubās, jo cilvēki ar tik spēcīgu iekšējo motivāciju, lielu zināšanu klāstu un nezūdošu vēlmi mācīties, nekad neapstāsies pie jau sasniegtajiem rezultātiem. Vēlam arī katram dzīvē sastapt savu Anitu, cilvēku, kurš vienmēr parūpēsies, pateiks kādu labu vārdu un iedvesmos darīt mazliet vairāk, nekā ikdienā tiek prasīts.